Paldies, ka atradāt laiku un pievienojāties konferencē Celtspēja. Jā, prieks bija piedalīties. Ļoti iespaidīga konference. Ļoti iespaidīga bija arī jūsu prezentācija un jāatzīst, ka šis ir ļoti tāds populārs temats, šī kritiskā domāšana. Mm. Tad kāds ir tas iemesls, ka tieši tagad, nu, tādā pēdējā laikā, nu, tik ļoti tam pievērš uzmanību? Kāpēc tieši tagad? Nu, to es mēģinu arī savā tajā runā maziņā pateikt, ka manuprāt, divi iemesli ir, ka viens ir tas, ka mums mainās izpratne par darbu, mums vajag būt daudz fleksiblākiem darba dzīvē. Tas nozīmē, ka nav tādas, piemēram, mācību iestādes vai tehnikuma, kurā varētu mums sagatavot mūsu darba dzīvē. Un visiem vajag zināt kaut kādas vispārējas prasmes, to, ko sauc par soft skills, jā, komunikācija, spēja mācīties un arī kritiskā domāšana, spēja patstāvīgi izvērtēt kaut kādu, piemēram, informāciju, kas ir jauna, ar ko es iepriekš neesmu sastapies, ja, ko man neviens nevar pateikt, kā to izvērtēt, man vajag šīs kaut kādas vispārējās kritiskās domāšanas prasmes. Tā bija viena lieta un otra lieta, ka, manuprāt, nu, mediju kultūra, tas, kas notiek medijos, tas, kas notiek politikā, tas, ka katrs cilvēks daudz vairāk un aktīvāk var iesaistīties politiskā dzīvē, uzreiz mums prasa, lai cilvēki spētu kritiski izvērtēt to, kas viņiem tiek teikts un ko viņi paši saka. Nu, stāsts patiesībā ir par to, nu, šobrīd informācijas ir ārkārtīgi daudz, jā, jā. Tad kā neapjukt un kā mācēt izprast un izvērtēt to informāciju? Nu, viena lieta, ka, manuprāt, mums visiem būs jākļūst arvien disciplinētākiem. Es saprotu, ka šajā konferencē arī vēlāk runās psihologi par to, kā sevi menedžēt. Un man liekas, ka tas patiešām ir ļoti būtisks. Mēs nevaram ļauties visam, mums ir jāmācās arī kaut kādas tehnikas, bet arī vienkārši jāpiedomā par to, ko mums saka un ko mēs paši sakām. Bet nu, kritiskā domāšana, nu, šaubos, vai mēs to tagad izrunāsim, bet tur ir noteikti tehnikas, kā mēs šo informāciju mēģinām saprast. Tā skaitā, ja mēs zinām, kādi ir tie paņēmieni, ko cilvēki izmanto, lai manipulētu ar informāciju, tad mēs uzreiz varam vieglāk pārbaudīt. Ja? Mēs zinām, ko var sagaidīt. Kam tad pievērst uzmanību, izvērtējot šos te argumentus, lai nu, ar mums nemanipulētu? Ļoti, ļoti daudz, kas nu, man, piemēram, tāds iemīļots temats ir nu, ierāmēšana. Ja? Tā arī tāda tehnika, ko izmanto gan reklāmisti, gan sabiedriskajās attiecību cilvēki, ka viņi mēģina, piemēram, sliktu ziņu, ielikt kaut kādā tādā nu, rāmī, tas var būt arī vizuāls kaut kāds attēls, ja, kas to ziņu vai nu padara par kaut ko pozitīvāku vai izmaina to vēstījumu. Un ja, tad tev, piemēram, nu, man tāds piemērs ir iemīļots. Es pats iekritu, gan jāsaka. Veikalā pērku kaut kādu tur kreklu, un tur rakstīts, ja šis krekls ir iekrāsots, šis krekls ir krāsots ar īpašu tehniku. Ja? Tur, vārdsakot, kā neviens cits skreklis. Ja? Tāpēc tas zaudēs krāsu. Ja? Mazgāšanā zaudēs krāsu. Ja jūs saprotat, ir slikta ziņa, ka mazgājot kreklam noies krāsa, bet tas tiek pasniegts, ka nu, gandrīz vai tā, ka man jābūt priecīgam par to, ja? Jo tā ir īpaša tehnika, ar kā tas ir krāsots. Vai ne? Nu, tas ir tas rāmis, piemēram. Un ja mēs vienkārši paturam prātā, ja tur nekas jau no tā, ko kritiskā domāšana sāks, nav nekas tāds unikāls, bet nu, tāpat kā, ja jūs zināt, kas ir teikums un virsteikums un palīgteikums, tas palīdz sakārtot tekstu uztveri, ja tāpat šeit, ja jūs zināt, kas ir ierāmēšana, jūs uzreiz uzdot to jautājumu, paga, vai šis stāsts man netiek pasniegts kaut kādā veidā, kas ir varbūt nevienīgais iespējamais. Un vēl es vēlējos vecāt, kā iemācīties ieklausīties pateiktajā un saprast vārdos nepateikto? nu, atkal, pirmkārt jāapzinās.
Pirmkārt, jāapzinās, ka ir rūpīgi jāklausās. Ne tikai jārunā, bet jāklausās. Tas droši vien arī man pašam sev jāsaka. Bet nu, vārdos nepateiktajā, tad, redz, tā, protams, ja kāds kaut ko pilnīgi nekādā veidā neizpauš, tad to jau saprast grūti. Bet lielākoties cilvēku teiktajā ir kaut kādas norādes uz to, ko viņi domā. Viņi skaļi nepasaka, bet uzmanīgi klausoties, ko cilvēks saka, tu vari nojaust, ja, kas es tā stāv. Ja, atkal, mēs to darām ļoti automātiski, piemēram, anekdotes ir tipisks piemērs, ja, kur es tagad nestāstīšu nevienu anekdotu, ja, bet anekdotē bieži vien kaut kas ir noklusēts, tas pats smieklīgākais, un tam mēs... Tur jau tā būtība, ja tas, kurš nesaprot to, kas anekdotē nav pateikts, tas nesmējās. Un tas, kurš saprot, kas nav pateikts, ja, saprot to joku, tas smējās. Ja. Un tas tieši ir tas, kā mēs mēģinām to nepateikto uztausīt no pateiktā, saprast, kas ir nepateikts. Paldies jums liels! Lūdzu!